Lai atzīmētu Latvijas Bankas un Lata 90. Gada dienu, Centrālā banka laidis klajā 8 autoru veiktu pētījumu par bankas vēsturi un tautsaimniecības pārmaiņām. Grāmatā Latvijas Bankai 90 vēsturnieku un ekonomisti analizējuši Latvijas Bankas tās īstenotās monetārās politikas Lata un Latvijas tautsaimniecības vēsturi. Pirmkārt, ir ļoti svarīgi, lai mēs kopumā apzināmies šo vēsturi, jo, patiesībā sakot, pirmkārt, Latvijas ekonomiskā vēsture nav ļoti pētīta. Un otrais ir, ka tajā vēsturē, ja viņai ielūkojas, mēs redzam ļoti daudz, no kā mēs varam mācīties, ļoti daudz līdzības mūsu otrajā atjaunotajā neatkarībā ar to, kas notika pirmajā neatkarībā. Mēs redzam gan tālaika kļūdes, gan tālaika veiksmes, un man liekas, ka tas kopums ir jāapgūst. Latvijas Bankas 90 gadu jubilejas pasākumā Pauls Raudseps uzsvēra, ka Latvijas Banka un Lats simbolizē Latvijas iedzīvotāju cīņu par stabilitāti. Tāpat viņš uzsvēra, ka laikā, kad pasauli piedzīvo ekonomisko krīzi, ekonomikas vēsture ir pieprasīta lasāmvielu, jo tā sniedz izpratni par to, kas pasaulē notiek pat laban. 34. Gada valsts apvērsuma man bija saimnieciski iemesli, jo valsts atradās saimnieciski sabrukuma priekšvakarā. Un tad Ulmans mēģināja no šī sabrukuma izbēgt tādējādi, ka pārņēma faktiski saimniecības vadību valsts rokās. Sekas bija tādas, ka faktiski manuprāt, 40. Gada priekšvakarā arī ne tikai, teiksim, iekšējās politikas dēļ, bet starptautiskās situācijas dēļ Latvijas valsts atradās sabrukuma priekšvakarā, un Staļina, zināmā mērā, pat ārkārtīgi dramatiski un smagu samaksu izglāba Kārlu Ulmanu no negodi. Latvijas Banka laidis klajā arī jubilejas sudraba monētus, kuras attēlots tautā populārais Mildes tēls. Kā atzīst akadēmiķis Jānis Stradiņš, mīlestību uz šo tēlu apliecinājis iedzīvotāju balsojums par tā saglabāšanu uz gaidāmajām Latvijas eiro monētām. Šī skaistā monēta tā parādījās 1929. Gadā, tātad 7 gadus pēc Lata ieviešanas, līdz tam bija banknotes, un man šķiet arī viņi parādījās saimnieciskās krīzes laikos, un viņi bija kaut kāds uzmundrinājums toreiz. Stāvēja garas rindas 1929. Gada Ziemassvētkos, kad viņi atnāca no Londonas uz Rīgu. Cilvēki pirka un nelaida to apgrozībā, bet dāvināja bērniem vai lika krājkasīties, un tā bija tā dāvana. Lai uzsvērtu Lata vēsturisko vērtību, topošās Latvijas Nacionālās bibliotēkas ēkas stāvi tiks noformēti atbilstoši Lata naudas zīmju krāsām. Bankas jubilejas pasākumā tika uzsvērts, ka Centrālās bankas darbu augstu vērtē gan starptautiskās institūcijas, gan Latvijas iedzīvotāji. To raksturo kompetence, stingrība un stabilitāte, kā arī atvērtība netradicionālajiem.